Šabat šalom, šabat miers, lai visiem ir, lai visos šodien darbojas tikai tā kunga gars. Un aizslēdz cietkungs mums, mūsu dvēseles durvis visiem citiem gariem, lai viņi nevarētu mūsos darboties. Arī tiem, kas klausās, arī šeit laikā, lai nevar citi gari iedarboties un novest no patiesības. Kas ir tavā vārdā, ne manos, bet tavā vārdā. Tādēļ arī dāvā mums gudrības un atklāsums gar, lai mēs šodien izprast, kādai cerībai tu mūs esi aicinājis, un kādas lauz bagātība tajā mantojumā, ko tu esi devis savai tautai. Un mēs pateicamies, kungs, arī par tavu upuri, kur tu esi pienesis, lai mēs varētu pieiet caur tevi, pie tavas tautas, piepulcēties, pie tavas tovars, pie tavas mācības. Slautam kungam, vēdēlam, išo, mašiah. Amen. Tātad šodien ir tātad mēdz, kā es teicu jau, šeit teicu 30. A pēdējā mēneša diena, 5. Mēneša. Ar rītdienu sākas 6. Mēnesis pēc kalendāra, bet nu, viss pēc kārtas. Daudz saka pēc ebreju kalendāra, ja? Bet tas ir rakstu kalendārs. Pēc šī kalendāra, tātad šodien pēdējā diena, un tā tiek atzīmēta kā jaunā mēnesis pirmā diena. Jo mēnesis apriņķo zem aptuveni 29. Ar pus dienās. Tādēļ pēc Dieva iestādītā laika skatītīšanas ir pilnie mēneši, kuros ir 30 dienas, vai nepilnie, kuros ir 29 dienas. Tajos gadījumos, kad aizējošais mēnesis ir pilnais, gudrie iestādījuši Roš Hodeš jaunā mēnesis svētkus atzīmē divas dienas. Aizējošā mēneša pēdējo dienu un jaunā mēneša pirmo dienu. Tās skaitās pussvētku dienas, kurās nav jāturas no darba. Var tāpat būt, ja? Un kāda rakstu vieta, kur minēts šīs divas jaunā mēnesa dienas, ja? 1. Samuēla 23:4. Tad Jonatans savā dusuma karstumā piecēlās no galda, un viņš neko neēd, jo tanī jaunā mēnesa otrā dienā. Šeit arī ir tas minēts tādā. Tas jau bija ķēniņa tas Salaman, tas bija, vai, ka es kaut nesajauc. Ko? Tu Saula dāvis, Jonatans. Jā, un Dāvids arī viņa dēls, jā. Un šie ir, tas arī tajā laikā jau tad bija, jā. Un tātad, pēc Dieva kalendāra, 6. Mēneša, 1. Diena ir rīt, jā. Elu mēneši. Torā sacīts, un jūsu mēnešu sākumos, tas ir tā burtiski tulkojums, ja, vai mēnešu galvā, be rešit hadšeihem, nesiet dedzināmu upuri tam kungam, divas jaunas bujas, viena auma, 7 gadus vecs jērus, kas bez vainas. Tas ir 4. Mūzes 28.11. Tā kā nav templis, kur pienest upurs, ko mums šodien darīt un ko upurēt. Arī šīs dienas Toras lasījumā ir lasām, ja, 12 dvarim. Tad
šīs dienas Tors lasījums Dorim 5. Mūzes 11.26 līdz 16.17. Tātad šodien lasām 12. Nodaļā 13. 14. Pants. Sargies, ka tu neupurēji savus dedzināmos upurus jebkurā vietā, ko tu ieraugi, bet gan tikai noteiktā vietā, ko tas kungs pats izraudzīs vienā no tabiem cilšu novadiem, tev jāupurē savu dedzināmu upuru un tur tev viss arī jākārto, ko es tev pavēru. Tātad, kur tad tagad? Upurēt un ko upurēt? Ir skaidra atbilde. Mēs lasīt, gribētu zināt, kāda doma zem tā visa ir. Gudrie ir iestādījuši tā, kad tātad visas šīs upuri, šie upuri, kas ir pienests, katrs upuris tiek aizstāts ar lūkšanu. Tātad sinagogā attiecīgi las šajās laikā, tātad es, manuprāt, arī šodien, ja, šos, šīs lūkšanas, kas attiec attiecībā uz katru upuri. Kas mums ir? Es to atbildu jau, tas jau, es domāju, ir jau arī lasīts, ir teikts, bet nolasīsim no vairākas rakstvietas. 50. Psalma, 7. Līdz 14. Pants. Tur var jau, protams, vairāk lasīt, bet galvenais šeit par šiem beidzamie vārdi būs 14. Pantā par upuriem, kas tad ir jāpienes. Klausies, mana tauta, es runāšu Izraēlu, es brīdinu tevi, es, Dievs, es esmu tavs Dievs. Nevis tavu kaujumu upuru dēļ norājas tevi, tavu dedzināmie upuri ir vienmēr manu acu priekšā. Es neņemšu buļļus no tava nama, ne dzāžas no tava ganāmā pulka, jo man pieder visi meža zvēri, visi kustoņi pa tūkstošiem kalniem. Man ir zināms ik viens putnas gaisā, un visi lauku kustoņi ir manā ziņā. Ja man gribētu tevs ēst, tas man nebūtu tev jāsaka, jo man pieder pasauli un viss tās pilnums. Vai tad, lai es ēdu buļļu, gaļu un dzeru āžu asinis, nes Dievam pateicību kā upuri un tā pildi visaugstākajam savus solījumus. Tātad, dzirdiet, kas jānes? Nes Dievam pateicību kā upuri. Šiem vārdiem pievienojam vēl tā kungu vārdus, kurus viņš saka, caur Hozeju. Atgriezies, tā kā arī šis mēnesis ir tāds, kurā ir šī nu, kā atgriezties, kā grēk nožēlā atgriezties no saviem grēkiem. Šovā pagriezties ar vaigu pret Dievu, tas būtu. Arī tā varētu to iztulkot. Hozejas 14.2-3. Atgriezies Izraēlu pie tā kunga savu Dievu, jo tu esi kritis savu pārkāpumu dēļ. Iegaumējiet labi savā prātā šos vārdus, atgriezieties pie tā kunga un sakat viņam, piedod mums visus mūsu pārkāpumus un esi mums žēlīgs. Tad mēs atnesīsim ziedam nevis buļļus, bet mūsu lūpu upurus. Tādēļ arī, kad mēs pateicamies, tad arī kopīgā pateikšanās reizē pēc, kad mēs pateicamies jau uz pēc mīlestu un mājās ejot, tad pateiksimies tam kungam, mācīsimies pateikties, pienest mūsu lūpu upurus. Un pievienojam vēl no jaunās derības, ja? Līdzīgu pantu. Ebrejiem 13.15. Nesīsim tev caur viņu, tas ir Ješo. Slāvas upuri Dievam vienmēr, tas ir lūpu augļi, kas viņa vārdu slavē. Un kas tad ir vēl tas? Kāds vēl upurs ir?
Romiešiem 12:1. Es jums lieku pie sirds, brāļi, Dieva žēlstības vārdā, nodot sevi pašus par dzīvu, svētu, Dievam patīkamu upuri, tā, lai ir jūsu garīgā kalpošana. Un kā to izdarīt? Kā nodot sevi Dievam pilnībā? Es domāju, te šī viena pavācība ir ļoti laba, es teiktu. No Kefa vēstules vai Pētera, ja? Pētera pirmā vēstura, otrā nodaļa, 1-6. Tad mēs atmetuši visu ļaunprātību un viltu, liekulību un skaudību, kā arī visas melnesības. Kārojiet, kā padlab man piedzimuši bērni, pēc garīgā, tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglātat. Šo vairākas reizes man gribas uzsvert. Kārojiet, pēc garīgā, tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglātat. Jo jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs. Esam baudījuši, ka tas kungs labs. Es domāju, nu, nav neviens no mums šeit tāds, kas jau nebūtu no tā kunga kaut ko saņēmis. Un ja es saņēmis, tad nesaka, ka nav. Jā, jā. Sitiens arī saņēmis. Ir pietiekoši daudz, vismaz es. Jā. Nu, bet labu arī saņēmis. Ja nebūs tie pērieni, tad neašķirs, kur tas labais ir. Man jau var saukt sāka, tās Pieters ir citreiz. Tu tik kaut kādās sektās ej, un šitā, un sektā, un kaut kā. Jā, nu tas arī tas būs. Tāpēc es... tās jau vēl samusina, tāpēc jau nebrauc pie sektā, un tas cīmūs. Un tātad, ja jūs esat baudījuši, ka tas kungs ir labs, ejiet pie viņa, kā pie dzīva akmens. Jā, pie dzīva akmens, saprotiet, kas gan cilvēku atmests, bet Dievam izredzēts un dārgs. Un uzceliet no sevis pašiem, kā dzīviem akmeņiem, garīgu namu, un topiet par svētu priesteru saimu, nesot garīgs upurs, kas Dievam vai patīkams ar Jehova Mašiahu. Jo ir rakstīts, reidzies liek cienā izredzēt dārgu stūrakmeni, un kas tic uz viņu, nepaliks kaunā. Šis ir pēc, es, cik es saprotu, tad pēc kristīgās teoloģijas, šis ir viens no tiem pantiem, uz kuru balstās tas pieņēmums, ka kristietībā ir vispārējā priesterība. Ja? Tā man viens mācītājs atbildēja. Nu, tātad, bet arī neredz, kam tas ir rakstīts. Nu, protams, tas ir arī mums rakstīts. Bet šīs, ka Keifa raksta savu vēstuli ebrejiem, kas ir izkaisīti kā svešinieki svešumā. Bet tai pašā laikā tas viss attiecas arī uz mums šī vēstuli. Jo mēs taču arī pievienojamies. Un tad šeit ir tas, kas, mums, kas ir tas mūsu upurs, kas mums ir jādara. Kādā veidā uzcelt no sevis. No sevis pašiem šo garīgo nav. Un pats galvenais vēlreiz, kārot pēc garīgā tīrā piena, ka jūs to akut un topt izglābt. Vēl par šo laiku, kurā mēs atrodamies tagad, mazliet atkal aiziešu no tā, tieši no šīs tēmas nost, pēc piena, atkal pēc tam, ja? Par pienu. Tātad pēc tradīcijas šodien šabat sauc trešais mierinājums šabats. Šabat nahamu. Kā jau es esmu teicis, bet nu atkārtoši ir šīs, šie septiņi mierinājumi šabati līdz Rosh Hashana, līdz tā saucamam jaunam gadam. Jā, vai pareizāk tomēr šofaru svētku dienai, kad pūš šofaru.
kad jāklausās šofāra skaņas noteikti, jā. Un šīs nedēļas Haftaras lasījumā, Haftara ir no Jesajas 54. Nodaļas 11. Panta līdz 55. Nodaļas 5. Kur es nevaru, es saku, 54.11. Līdz 55.5. Un šajā lasījumā ir šo vārdu, kurus viņš izsaka jaunā derībā. Arī jaunā derībā. Johanānā 6.45. Visi tavi dēli tā kunga mācīti. Tas ir Jesajas 54.13. Tavi dēli. Nu, es domāju, meitas arī. Jā. Citādāk meitas tiek atstumts, ne? Tātad, krievolodai nav čajemi. Nav čajemi, tā ir tā, pilnīgi tā grūti pateikt, ko tas nozīmē mācīti. Un tas nozīmē ne tik vienu zināšanas, bet arī to, ka izpildīs to, ko zinās. Būs pieraduši to darīt. Lai saprastu, jāpiemin vēl, ka šis vārds minēts arī sakarā ar Ēzeļmātu, Jeremija 2.24. Un mēža Ēzeļmāte, kas apradusi limūdu ar tuksnesi, pieradusi, apradusi, zina, kas un kā jāmāk darīt, lai izdzīvotu. Tātad šis ir, un daudz kas ir tāds, kas... Arī gudrie saka daudzreiz, kad citi daži baužis neizpild un sapra un tādu jautājumu saka vispār, priekš kam tas baužis ir vajadzīgs, kāpēc tas ir jāizpild, kam tas ir, priekš kam, ko tas man dos, jā. Bet tieši baužļa izpildīšana arī dod sapratni par to, kāpēc viņš ir jāizpild, kāpēc viņš ir jādara. Kāpēc ir, teiksim, kāpēc viss tik daudz... Kristīgās baznīcas ir apmetuši šabatu. Kāpēc? Kā es saku, daži sludinātāji tādi saka tādi. Jā, nu kas vairs nav, kas sauc sevi laikam par mesiāniskiem, jā. Saku, jā, nu baznīca ir, viens teica, baznīca ir nozombēta. Viens cits, Aleks, o to gan ir Aleks Blends, kad viņš atbrauc no kāda... kur apkārt bija braukājis par baznīcām, kur bija uzaicināts no sludināšanas, tad viņš izteica tāds vārdus. Baznīca ir kā tāds kristāls, tā iekristalizējusies, ka to ne ar kādu atšķaidītāju nevar izšķīdināt šo kristālu. Tātad arī es esmu par to daudz ko pārliecinājies, kad to tas nav, tas tikai var nākt no augšienes, tu var runāt, ko grib, var būt, var nākt, daudz, tik daudz nonākt ar to vārdu, tik tālu, tik pie tādas sapratnes, kad ir jau kaut kas atverās, kaut kas tiek saprotams, bet tikko pieķerās klāt tādām lietām, kā teiksim, jā, nu kalpoju par šabatu turēšanu un svētu turēšanu, tā viss nobrūk. Tad viss ir neizprotami, kāpēc tāda pretestība. Var svinēt visus baznīcas iestādītos svētkus, kas ir citā laikā iestādīti un koncilos, bet tikai ne tos, kas ir šeit. Nu, tāds ir ļoti daudz baznīcas, es teiktu lielāko daļu, jā. Nu, tātad tas ir. Un tātad, no kritikas aiziesim prom tagad atkal. Man šodien tad vēl kāda tradīcija, kur sāk izpildīt ar rītdienu. Un tā ir šofar pūšana. Jāatzīmē, ka šofar pūšana Elul mēnesī nav Tors bauslus, bet tā ir laba tradīcija. Tā saka kāds rabīns. Šofar skaņš
mūs mudina uz grēku nožēlu. Un ne tik vien mudina, bet arī palīdz šo grēku nožēlu izdarīt. Kā rakstīts, kā sacīts, ja? Amos 3:6. Ja pulst pilsētā pūš šofaru, vai ļaudis tad, lai nesabītos. Im tikrā šofār be ir, ve am lo jehe radu. Tātad šī šofār skaņ ne tik vien mudina uz grēku nožēlu, tas ir čuva, čuvu, bet arī dod spēku šī nožēlai, lai to varētu izdarīt. Nu, protams, arī atklāj to, kas mums ir jānožēlo, ko nesam darījuši tā, kā tas kungam ir patīkami. Tādēļ saskaņā ar tradīciju mēnesis iekļauj sevišķi Dieva labvēlības laikā. Un visu mēnesi turpinās sagatavošanās Roš Ašanā. Vēl jāatzīmē, ka vēl vienreiz, ja, ka Roš Ašanā vai, nu, gada galva burtiski, ja, parasti to, ko jaunais gads, Torā saucas Jom Troā. Izlasīsim to arī 29, Bemidbar 4. Mozes 29.1. Un 7. Mēneša 1. Dienā noturiet svētu sapulci un nekādu darbu nedariet tanī dienā. Tā, lai jums ir diena, kad jāpūš taures. Jom troā jihjē lahēm. Šeit ir gan rakstīts, kad Taures, jā, bet, nu, mēs to arī varam paskatīties vēl. Ir citā vietā, es to galā, garāk šoreiz neiztirzāsim. Gari, jā. Tādā veidā šofar pūšana, jā, vai precīzāk šofar skaņa klausīšanās ir šo svētu centrālā un vissvarīgākā daļa. Un tas arī par šo šofaru, ka tieši šofars jāpūš, jā, arī 7. Mēneša 1. Diena ir arī jaunā mēnesa 1. Diena, ja, jaunā mēnesa svētka. Un 81. Psalmā 4. Pants skan tā. Tikū be hodeš šofār. Pūtiet šofaru jaunā mēnesī. Mūsu svētku noteiktajā laikā. Viss Elul mēnesis tiek atzīmēts ar īpašām lūkšanām. Un 27. Psalmu lasīšana. Un pēc rīta lūkšanas sinagogā pūš šofar, lai atgādinātu par bausli klausīties šofar skaņas Roš Ašanā. Un lai aicinātu ebrejus uz grēku nožēlu. Sākoties Elul mēnesim pieņemt savus draugus apsveikt ar jaunā gada un dievišķās tiesas tuvošanos. Šo apsveikumu izsaka ar tradicionālo frāzi. Lešanā tovā tika tevū ve tika temū. Lai par jums uz nākošo gadu tikt ierakstīts un apzīmogots labs lēmums. Nu, visaugstā tiesas lēmums. Un es arī jums saku, lai par jums uz nākošo gadu tikt ierakstīts un apzīmogots labs visu augstā tiesas lēmums. Novēlu visiem to. Šeit man tāda atkal tā anekdotu gribas pastāstīt, ja to kādreiz tāds Ašers Kušners viņš stāstīja tādu. Ebreja rabīns. Tas tāds, lai to tā, dažreiz tās anekdotes tāds paliek prātā un liek pārdomāt. Ja krievlaikā
Jā. Nu, iet pa ielu. Avrahams. Pēkšņi blakus atstāja, apstājas melna volga. Šā čornī voron. Melnu volgu apstājas. Trīs vīri, melnās žaketēs, melnos uzvalkos, ādas uzvalkos ārā. Ādas žaketēs. Pie Avraham klāt saņēmi. Tu esi ebrejs? Tas sāk trīcēt, jā. Nu tad braucam uz tiesu. Šis trīc, nevar saprast, iesēdin viņu mašīnā. Nu, brauc. Nu, kur, kāda tiesa? Šak tiesāk. Šodien ir tiesas diena, Jom Kipūrs. Kur ir braucam uz sinagogu? Uz sinagogu, Jom Kipūrs. Un es domāju, ka uz tiesu. Pa ko man notiesās? Nu, tātad cilvēks no cilvēka tiesas baidās vairāk nekā no Dieva tiesas. To šis rabīns ar to anekdotu gribēja pastāstīt, jā. Kā, jo tomēr arī kas jau zina, pa kuriem, kad Krievu laikā bija šīs, patiešām bija šīs vajāšanas, ebreju vajāšanas bija, un tika arī, tika arī nogalināti un, teiksim, no hasidiem tika nošauti, jā, un tikai ticības dēļ, un apsūdzēja viņus par, jā, viltas apsūdzības, bija visādas viltas apsūdzības, un tad kāds no tiem ebrejiem pirms nošaušanas arī bija teicis, kaut mūsu upuri kļūtu par tiltu tiem, kas nāks pēc mums. Kādā veidā tu šo līdzību tādu izteica. Kad viduslaikos, teiksim, gāja karaspēks uzbruk kādām cietoksnim, tad pirmie, kas gāja, tad cietoksnim apkārt bija grāvzdziši. Ja? Pirmie, kas gāja, tie kritušie, piepildīja to grāvi, un tie, kas nāca pēc tam, tie kļuva. Šie kritušie kļuva par tiltu, kuriem viņi pārgāja pāri. Tagad izprotiet tos vārdus, kurus šis hasīts ielika tajos vārdos pirms viņš tika nošauts. Pat tiešām tik daudz upuri ir bijuši pienesti. Nepavēlt. Tomēr arī atklāsums grāmatā ir sacīts, ka zem altāra nokauto dvēseles sauc, cik ilgi kungs neatriepsi mūsu asins. Tātad tas ir tāds, tas ir par tiesas dienu un par bīšanos no Dieva tiesas. Ne no cilvēku. Arī cilvēku tiesas ir ieliktas no Dievu. Un ja no es esmu grēkojis pret valdību, pret varu, pret citiem cilvēkiem, tad es nonāku cilvēku tiesā. Un tālāk atkal vēl par šo Roša Šana, ja, kas tomēr ir pirms tiesas dienas, tas ir pirms 10 dienas pirms. Roša Šana nav vienkārši laiks, kad cilvēkam varīdzētu sevišķi parūpēties par grēku nožēlu šo atgriešanos pie Dievu, sakarā ar to tuvojušos tiesas dienu, bet arī laiks, kad šo veikt ir visvieglāk. Protams, kad šo atgriezties pie Dievu, ja, var vienmēr. Obligāti jau nevajag gaidīt šo laiku, bet šis ir Dieva labvēlības laiks. Kad Dievs sevišķi vēlas, lai ebreji izdarītu šo grēku nožēlu. Un pats viņš tiem tajā palīdz, sākot ar Elu mēnesi un turpinot to 40 dienas līdz Jom Kipur dienai, salīdzināšanas svētku dienai,
Viņš palīdz. Ja mēs to vēlamies, viņš palīdz. Tā, tas ir patiešām tāds laiks, tas, jo tas ir viņa noliktais laiks, kad saņēma. Tāpat kā šabats ir viņa noliktais laiks, kad saņēma svētību. Viņas lielākie svētki ar šofaru skaņām, protams, ka ir 50. Jubilejas gada pasludināšana. Tas ir jau Jonkipūrā, kad tiek pasludināts jubilejas gads. Nu, to, pa to mēs atkal esam jau daļēji mācījušies, bet tas ir šobrīd tāds īs ievads, jā, pa to, un atgādinājums, kurā laikā mēs esam, kurā laika periodā, gadā. Un tagad pāriem pie šīs dienas garīgā tīrā piena, ka jūs ar to augat un to pat izglābti. Un sākums ir ļoti, nu, kā to varētu teikt? Pat nezinu, kā īsti izteikties, ļoti strikt pateikts. Skaties, re, anohi no ten lifneihem hajom brahā ve klalā. Skaties, es šodien jūs priekšā nolieku svētību un lāstu. Tas ir dvarim, jā. 11. Nodaļa, 26. Pants, un lasīsim tālāk 27. Bet pirmais jau, pirmais pants, skaties, es nolieku. Viss, tev jau ir nolikts, svētība un lāsts, viss. Un tālāk nāk nosacījumi. Svētību, et brahā, svētību, ja jūs klausīsit tā kungu savu dievu baušļiem, ko es jums šodien pavēru. Un lāstu, ja jūs neklausīsit tā kungu savu dievu baušļiem un nogriezīsties no tā ceļa, kuru es jums šodien norādu un sekosit citiem dieviem, kurus jūs nepazināt. Tātad, nu šeit dažādi tādi jautājumi arī uzreiz, bet varbūt to neiepīk. Es, piemēram, pa sevi varētu teikt, es vispirms pazinu citu dievu. Vispirms iepazinu kaut kādu citu dievu, kas nāca arī it kā no šiem pašiem rakstiem, bet tas dievs nepieņēma visus šos rakstus. It kā saka, jā, tas viss ir un mūs, tas viss ir, bet tai pašā laikā visu nepieņēma. Un tādā veidā es arī tos sapratu. Bet, nu, izskatīsimies tālāk. Saprotu tagad, nevis tad. Tad es to nesapratu. Pirmais vārds šajā stundā ir re. Un arī šajā pantā, jā, skaties. Darbības vārds ir viens skaitlīgs. Tu skaties. Un paskaidrojoši, tulkojot, tas būtu skaties, ieskaties, ne tik vien vienkārši izvēlies, bet iedziļinies tajā visā. Lai varētu ieskatīties, vispirms ir jāatbrīvo savs prāts, jāattīr no tā, kas mūsos no bērnības ielikts. Un ko mēs paši vēlāk pielikām klāt, balstoties uz citiem vārdiem, kas it kā nāk arī no šiem pašiem, no šīs pašas grāmatas, no šīs pašas bībeles, ja, no šīs pašas tors. Bet tai pašā laikā viņi nu, pilnībā nesaskanēja ar tiem dzīvajiem vārdiem, kurus Sinai kalnā caur eņģeli saņēma Mošē. Un šis attīrīšanās process, ko mēs sev varam attīrīt, nenotiek momentā. Šeit vietā pieminēt šaulu vārdus no vēstules romiešiem.
Jo, ja tu no sava dabīgā cēlu meža eļas koka esi izcirsts un pret savu dabu esi iepotēts dārza eļas kokā. Protams, ir jāzina, ka kurš ir tas dārza eļas koks. Kurš ir tas? Un šeit no... Ja ir auga ap divi, ja ir auga ir arī meša, ka tu, vai tu esi bijis mežā, vai vēl joprojām esi, vai es esmu piepotēts. Ja nav izcirsts, tad nevar piepotēt. Toreiz, kad Ābrahamu vēl sauca Ābrams, tas kungs viņam sacīja. Berešit, ja, 1. Mozes 12.1. Ej pie sevis no savas zemes, no tev radniecīgā, no savu tēva nama uz zemi, kur es parādīšu tevi. Tātad es arī, šis ir pavisam cits tulkojums. Tas bija no Tors stundas lehlehā, bet tas tā atgādinājumam atkal, kad un tiem jaunajiem, kas pienāk klāt un klausās, ka tas ir jāiziet prom no tā radniecīgā viss, no tā jāiziet. Jāiziet no ārā no turienes. Tā Ābrahamā lika, no tai laika auglīgākās zemes, kad bija iziet no turienes ārā, no tā visa tā. Tur bija, tas bija ļoti tāds centrs, liels centrs, kultūras centrs, tirdzniecības centrs, viss kaut kas tur bija. Bet tur viņš nevarēja ieraudzīt sevi. Tāpēc es arī, tad, kad tu aizeji, tad tas kungs parādīs man sevi. Nevis zemi, kuru es tev parādīšu, kā ir tulkojumā. Bet viņu parādīs. Zeme, tas ir atkal cits, tas ir nāk jau tālāk. Ja? Tikai aizījot no visu sev pierastā, sen zināmā, kas ar mātu pienu jau uzņēmts, tas kungs var man parādīt īsto mani. Par iziešanu no lielās netiklus, Bābeles, kas apdzirdīs visus tautas ar savus netiklības vīnu. Mēs jau esam runājuši, ja? No atklāsnes 14.8. tā ir, kas ir apdzirdījis visus tautas. Un arī atklāsnes 18.3.4. Es nolasīšu šo to atklāsnes 14.8. pantu sākumu vārdus. Kritus, lielā Bābele. Šie vārdi vēl nav piepildījušies. Es saprotu, viņi nav piepildījušies. Tā ka vēl ir laiks pārtraukt, dzert šo netiklības vīnu. Es tur lieku vienādības zīmi, asins. Dzert asins. Pārtraukt. Es domāju tālāk visiem saprot. Dvēseles, cilvēku dvēseles. Šitajā toršas turpā, ka asinīs ir dvēsele, nu dzīvnieka, nu kurējumā dzīvnieka. Jā, ir dvēsele, bet šis maldu vīns, kas ir sajauts, kas ir sataisīts, kas ir, par ko ir rakstīts arī torā, tas mums būs, jā, tas būs mazliet tālāk, jā. Šis vīns, kas ir puķi siekals un navējuši odas žults. Es to par teikt vienprasīju. Šīs ir Jēzus Kristus asins. Ņemiet dzeriet. Viss pārtrauciet dzert šo vīnu, kas ir sajaukts. Ne no tejienas. Un to nav sajaukusi gudrība. To nav sajaukusi gudrība, kas saka, ja, Salmana pamācībās, šeit 8.
nodaļa un gudrība. Kas ir gudrība? Gudrība devītā nodaļa, viens no mašjah vārdiem. Remez līmenī. Gudrība darīja sev namu un izcirt septiņus stabus. Tā nokāva savus kaujumos upurs, sajauca savu vīnu un saklāja galdu. Tā izsūtīja savus kalponus, lai viņus sauc no pilsētas augstajām vietām. Kas nejēg, lai poš šurp un neprātīgiem viņam saka, nāciet ēdiet no manas vaizes un dzeriet manu, un ne, dzeriet vīnu, ko es esmu ielējusi. Atmetiet neprāta rīcību, tad jūs dzīvosit un neiet pa atziņas un prāta ceļu. Pārtrauciet dzert to vīnu, ko sajaukuši ir. Sajaukuši cita gudrība, cilvēciskā gudrība. Koncilos. Tas esam, tad pirmā mūsu grāmatā 13.6, ja kāds tev pierunās, tur brauks un tā tālāk, kalpot citiem dieviem. Tev to mēs arī vēl pie tā vēl mazliet pieskarsimies, jā. Kas no, aicina uz baznīcu. Jā, nu ot, es mazliet pie tā arī mazliet vēlāk, vēl varbūt par to arī apskatīsimies vēl drusku. Bet es šeit vēl par to, par to svētību un lāstu, kad tu saņēmis to vēlreiz šo dvarīmu, vēlreiz 26. Pantas pirmais vārds, rē, skaties, darbības vārds ir vienkaitlība, bet tālāk, lifneihem, jūs priekšā. Kādēļ pēkšņi tādas izmaiņas tātad? Šodien skaties, jā, skaties vienskaitlī, un šodien jūs priekšā noliek svētību un nāstu. Kādēļ tādas izmaiņas? Katrs cilvēks saņem individuāli, bet seks par nepaklausību skar visus. Gudrie stāsts tādu līdzību. Ienomājieties, ka pasauli nolikt uz svariem. Vienā pusē svara kausā ielikts viss labais, bet otrā pusē ļaunais. Un šobrīd svari ir līdzsvarā. Tātad iedomājieties, ka svari līdzsvarā. Un mums jādzīvo ar tādu sajūtu, ka jebkur mūsu līdzība, rīcība, darbība var svara kausas nosvērt uz vienu vai otru pusi. Mūsu rīcība var būt pēdējais piliens gan labajā, gan sliktajā kausā. Par to jāpadomā, vajag padomāt par to. Katrs var būt tajā, vienmēr to atcerēties, kad kaut ko dara. Cik tas ir viegli izdarīt, nu, tas jau ir cits jautājums, bet par to tā gudrie dod tādu piemēru. Kā viņiem pašiem tas izdodas, tas atkal ir cits jautājums, jā. Bet jaunā darībā mēs lasām, kad ir ebrejiem, ja, kad ir, mēs esam tuvojušies taisnību sasniegušo taisnību gariem, tātad ir taisnību sasniegušie, ir tādi, kas to sasniedz. Tā kā bez, ja šo palīdzības, nu mēs to nevarētu, bez viņa. Upur. Protams, tas nebūtu iespējams. Un tad vēl vienreiz 11, 27, 28, jā. Tur ir tā, tad noliek svētību un lās. Svētību, jā, tur ir vārds tulkojumā iztulkots, jā, bet oriģinālā ir ašer. Ja jūs klausīsit un lāstu, ir ja, arī ja, bet tur ir cits vārds, ir tā im. Tur ir divi dažādi vārdi. Pirmais nozīmē nosacību, tādēļ ka, un otrais im nozīmē ja.
bet tikai kā iespēja, ka tā var gadīties, nevis apzināti nepaklausīšana. Tātad tas ir, tie ir divi varianti. Tā, ja tu klausīsi, tu saņemsi, bet ja nu gadīsies. Ja nu gadīsies, ka nepaklausīt, kaut kas tu nokļūs zem lāsta. Nevis tiešām nedarīs. Un tad šī panta skaidrojošā tulkojumā varētu kā midraš būt sāds. Skaties, es šodien jūs priekšā noliek svētību un lāstu. Svētību tādēļ, ka klausīs tā kungs savu dievu baušļiem, ko es jums šodien pavēlu. Un nokļūsies zem lāsta, ja gadīsies nepaklausīt. Tātad, tas ir viens no tādiem variantiem, kā to skaidro. Vēl gudrie šajos vārdos dod tev svētību un lāstu saskat to, ka tas kungs dod cilvēkam svētību, lai viņš izvēlētos toru un sekot torai. Un svētība tiek dāvāta iepriekš. Bet ja cilvēks neizvēlas, viņš nokļūs zem lāsta. Viņam nenoliek priekšā tā lāsts. Viņam dod svētību, lai sekotu torai. Un ja nu viņš nesako, viņš nokļūs zem lāsta. Lāstu neviens neuzliek. Pats nokļūst cilvēks, nedarot to. Citi atkal saka tā, ka ašer, nozīmē nosacījumu tādēļ, ka ievēros svētību, kā, nu, kā nosacījumu, ja? Ar ko atšķirs? Tādēļ, kā, no jā. Nu, tur ir tāds piemērs, kā tāds piemērs tiek minēts cilvēks, kur saimnieks nolīgst, lai tas uzcelt nām. Ja, ar im, ja, im. Ja uzcels man nam, es tev samaksāšu ar im. Cilvēks uzceļ nam un saimnieks samaksā. Ja ar nosacījumu tādēļ, ka, tad saimnieks viņam izmaksā naudu uzreiz. Tādēļ. Tādēļ, lai viņš uzcelt nam. Ja tad ir divas pieejas. Samaksā avansā, ja, lai tu cel nam. Mums ir dots šis avans. Ir, lai mēs celtu. Svētība ir ceļ tikai. Nevis tev svētība būs tad, kad tu uzcels. Svētība tev ir. Klausies, lasi toru, te ir svētība, te ir svētības vārdi. Un cel garīgi nam, kā mēs jau sākumā lasījām šo šau vārdus. Garīgi nam, ka kļūst par garīgu nam. Viss ir dots, nekas nav. Nav tā, kā, teiksim, nu, tas piemērs varbūt nebūs tāds, jā. Svētība tātad dota iepriekš kā kredītā. Vienīgi šis kredīts nav jāatmaksā. Ņem rīkojies. Rambams saka, ka šeit cilvēkam bieži rodas saikums. Cilvēks saka, es jau esmu visā svētīts. Lūk, man ir svētība. Tātad es esmu mierā ar Dievu. Man viss ir kārtībā. Cilvēks tajā sapins un neko vairs nedara. Vēl viņš raksta, ka ir cilvēks, kas uzskata, ka svētība tā ir materiālā labklājība. Par tādiem cilvēkiem Rambam saka vienkārši, tas ir muļķis. Nu, tātad, apmēram, kaut kas līdzīgs mēs par tādām šīm bagātības mācībām esam dzirdējuši. Tad, kad teikt, iesēji savu veco mašīnu, iedod un dabūs jaunu, tad uzdāvinu. Uzdāvini man savu veco mašīnu, un tu dabūsi jaunu. Ir tāda, kas tā arī
ir darījuši. Jā. Un ir kāda, kad es esmu pats gājis skatīties tādas mašīnas, kuras tad beigās šis ir kaut kā sadzirdējis, nezinu no kurienes un kādā veidā, nu es te uzdāvināšu to mašīnu. Nu ne man, tur kādam citam, ja? Un tas saka, nu jā, aizie pasties to mašīnu. Nu apskatās, nu es saku, kāpēc man ņem tādu mašīnu, par kur man jārūpējas uz lūžņiem aizvest, ja? Un es tur saņēmuši lūžņu naudu, un pat vēl varbūt zaudējumos var ieiet, jo tur taču viņi jāpārakst, lai es varētu nodot lūžņos, arī tad tai mašīnai jābūt uz manu vārdu. Tur tā kā tas ir tā, saprotiet tā, bet nu, cilvēks grib iesēt. Ir vēl viedoklis, un tas neizslēdz iepriekšē, jo ka pat par sev Toras klausīšanās ir svētība. Tu klausies Toru un tādā veidā esi svētīts. Ja skatās tikai uz otro viedokli, atraut no pirmā, atkal var novaldīties. Par to saka Jākovs. Tīri par nomaldīšanos. Ļoti labi saka savai vēstulē. Bet esiet vārda darītāji un ne tikai klausītāji, paši sevi maldinādā. Jo ja kāds ir vārda klausītājs un ne darītājs, tas līdzinās vīram, kas savu miesīgo seju aplūko spoguli, jo viņš sevi aplūko un aiziet un tūlīt aizmirst, kāds viņš bija. Bet kas ieskatīsies un paliks pilnīgajā svabadības likumā, nebūdams aizmāršīgs klausītājs, bet darba darītājs, tas būs svētīgs savā darbībā. Jākab vēstole 1:22-25. Būs svētīgs. Būsiet svētīgs, jo būsiet zem svētības. Un kas ir šis svabadības? Pilnībajā svabadības likumā. Es skatījos tulkojumos uz ivritu šos pants ļoti interesanti, nu, šis vārds, tieši šie vārdi. Betorat haherut, brīvības torā, svabadības likumā, jā. Uz ivritu tur viss ir iztulkots brīvības torā, mācībā, brīvības mācībā, brīvības torā. Tad herut, herut, haherut, tā, pareizāk. Betorat haherut. Un herut, tad brīvība, un harut bija... Bija cik... Nē, tur bija derības plāksnes. Plāksnes tās. No tas ir jāprecizē, vēl, redz, no galvus pilnīgi neatceros. Herebes obenis, to ir sapnījums. Nē, tas ir citiem, citu burtu. Tātad, būs svētīgs, jā, neaizmirsīs to, ko dzirdējis. Un tātad, nu, un atgriežoties pie pirmā vārda, skaties, ieskaties, izvēlies svētību un lāstu. Šajos vārdos var saskatīt arī cilvēkam doto brīvo izvēli. Vai pievienoties Tōrai un tautai, kurai dāvā Tōru, vai nē? Un šī izvēle arī nosaka. Vai cilvēks pievienojas tautai, vai nē? Vai pievienojas tiem, kurus izpērk, vai nē? Izpērk. Taču ir šaurs raksts. Dievs sūtīja savu dēlu, Galatiešiem 4:4-5. Dievs sūtīja savu dēlu, dzimuši no sievas, nolikt uz zemi Tōras, bauslības, lai izpirktu tos, par kuriem valdīja Tōra, lai mēs iegūtu bērnu tiesības. Tātad Tōra, nu citur jau mēs lasam, Tōra ir mūsu audzinātāji līdz Mašiahram, jā, nu tātad tagad jau tomēr. Atkal man iznāk pakritizēt, bet tagad jau daudziem audzinātāji vairs nevajag, mēs jau esam lieli.
Priekš kā mums audzinātāji, ko mūs, mēs jau no bērndārza esam izgājuši. Nu, man vēl ir vajadzīgi, man vēl to ir vajadzīgi, man vēl audzinātāji ir vajadzīgi. Nu, variet saukt, kad es vēl esmu bērndārzā, jo visi, visi pārējie ir pieauguši, ja? Tā. Cilvēks, kas sadzirdējis, ja šo balsu sekos aiz viņa, uz viņa kūti. To jau mēs, kādu laiku jau mēs jau trenējamies sadzirdēt viņa balsu un atšķirt no svešinieka balsu. Es domāju, šī panta nevajag atgādināt, ja? Manas balsi, manas avis dzird manu balsi un man sekos, ja, Johanan Jāņa 9.16 un Jāņa 10.1-5, ja, viņas svešinieku balsi viņas neklausīs, jo viņas pazīst savu gan balsi, viņas neklausīs svešiniekam. Un tāpēc ir arī daudz tādas lietas šeit, kaut kad man te, kā es atkal atkārtošos mazliet, ja, par to antikristu, man te iedeva tādu teica, es paklausos tur kādu video. Nu, kaut kas tur ir tāds, ko var pieņemt, bet es tur nedzirdu, es tur dzirdu svešinieku balsi. Es nevaru tam sekot, jā, nu, kaut kā nosaukums ir brīnišķīgs, jā, nu, pravietiskais, pravietis runā, kaut kāds pravietis un nezinu kas, nu, piedod man. Pravietis runā par lidojušiem šķīvīšiem, nu. Nu, nav rakstos par lidojušiem šķīvīšiem. Tas ir, tā ir cita tēma, tā ir cita garīgā pasaule, cita... Te 13, nu, pie tā, nu, šeit 13.3, kad tev šito kārdina jūs, tas kungs, jūsu dievs, lai uzzinātu, vai jūs mīlat dievu, savu kungu. Bet tas dievs kārdina caur tiem praviešiem. Kārdin, tur man liekas, ka tas arī nebija tās precīvi. Bet es domāju, vēl pie tā mēs vēl pie tā vēl pieminu. Un te tajā, nu tās mūsu lūkšanā, ka tur nebūs pareizi, nejot mūsu kārdināšanā, Dievs tā, ka nekā. Bet te, nu, mums krieviskajā ir izkušājiet. Es domāju, tomēr pārbaudi, tāpēc arī nevis kārdināšanā, bet neīmiet mūs grūtos pārbaudījumos. Mēs jau arī to tā labojam, ja? Dievs mūs pārbauda, pārbaudi, es domāju, tas būtu pareizāks šis vārds, tur rīt apstīšos, kā šeit ir iztulkots. Kā, kurš bija? 13.3 piektā un šeit. 13.3, ja? Tad. Nav caur šito Dievs jūs pārbaud caur tiem praviešiem, tātad viņš tos praviešus sūt. Kad tu pravieti jānodod nāvē vienalga, kad arī... Nē, ceturtais teiz nāvē. Viņš lūšai prarokā ietava, viņš no vidsa ietava patamums to. Nu, ja pārbaud, što izpitājiet vas Bogu. Sesīnīvāšu. Izkušājiet. Nu, izpītivajiet. Šeit ir izpītivajiet. Es sāku, sinodālajā nevajag daudz ko arī no sinodālā. Ir daudz ļoti labas vietas, kas tur iztulkots, bet šeit ir tas pats, tas ir pārbauda. Izpītivajiet. Tad sūt pārbaudīt, nevis kārdīt. Tas nav, tas, tur es, tam es pilnībā nepiekrītu. Dievs nevien nekārdina, tai pašā laikā ir arī rakstīts tas, tāpēc arī šajā lūkšanā mūsu tēvs, jā, arī tomēr neievē mūsu grūtos pārbaudījumos, jā, nu, tad šis ir pārbaudījums, sekot svešiem dieviem, tas ir pārbaudījums. Ja es to svešo dievu, ja es īsto nezināju, tad man ir citādāk, es jau īsto nezināju, es, un tagad no tie, no kuriem es esmu, aizgājis prom, tie saka, viņš aizgāja pie cita dieva. Bet es saku, es no tā svešā aizgāju pie īstā dieva.
Nu, no kur puses skatās? Ja skatās no baznīcas puses, nu es esmu maldos. Lūksim par viņu. Kad mūsu draudzē bija, kādreiz, kas bija sen atpakaļ, bija kādam brālim, bija kāzes, tad trīs baznīcas lūdzās par to, lai kāzes nenotiktu. Nu, tāda liecība bija no pasaules. Kāpēc? Lai nenotiktu šīs kāzes. Kungs, tu nepieļauji. Nezinu, es tajās, nezinu, kāds tās lūkšanas tur notika tajās baznīcās, kāda bija tie lūkšanas vārdi, ko viņas izteica, ja, bet, nu, saprotiet, nu. Tātad tā. Kur mēs palikām? Tātad. Jā. Tad mēs sekosim var un ar pa šo balstu dzirdēšanu atkal tālāk es vēlreiz. Arī šajā tors stundā ir vairākas reizes pieminēts šīs lasījumā, ja, par balstu dzirdēšanu. Un kur var sadzirdēt viņu balstu? Vienu no šīm raksti vietām aplūkosim. Un uzreiz piebilst, ka latviešu valodā ir neprecīzs tulkojums. Ja. Un tas ir dvarim, tātad 5. Mūzes, ja, 15.4. Un pēc tam mēs atgriezīsimies vēl mazliet apakaļ, turpēc tiem, ko pa to sekošanu svešiem dieviem. Tomēr nebūs pie tevis nabaga, jo tas kungs tevi sveitīdams sveitīs tai zemē, jo tas kungs tavs dievs tev dod, lai tu to iemantotu. Nebūs pie tevis neviena nabaga. Lasam 15.11. Jo tur tanī zemē netrūks arī nabaga. Tāpēc es tev pavēru un saku, atvērdams atvēr savu roku savam brālim, kas top spaidīts un ir nabags tavā zemē. Redziet, kā no kurienes nabaga, ja vienā pantā sacīts, ka nebūs. Nu, redziet, ja pants tādā veidā izrauna no konteksta, iznāk pretrunis. Tas ir, ja izviļam no konteksta ārā. Tāpēc ļoti daudzās reizes, nu, ir jāpasako līdz, kā tad tas ir. Netrūks nabāk. Komentētāji skaidro, ka nevienā no vēstures periodiem netrūks zemē nabāk. Tie būs vienmēr. Tas ir attiecībā uz šo 15.11. pantu. Jo visaugstajam bija atklāts, ka Izraela dēli neizpildīs tos nosacījumus, uz kuru pamatu dots viņa apsolījums. Ja tu tikai klausīdams klausīsi tā kunga sava dievu balsī, lai turētu un darītu visus šos baušļus, ko es tev šodien pavēlu. Tas jau ir 15.5. Ja, tātad. Tādā, tāds ir viens viedoklis. Rambams saka, manā skatījumā tas nav pareizi. Kaut arī Tora ar mājiem tiešām norāda uz nākotnes notikumiem, tomēr tā nedod viennozīmīgu pravietojumu par to, ka ebreji nekad neizpildīs tās baušļus un likumus, nedod Dievs. Par nākotni tajā runāts tikai kā brīdinājuma sakara. Tikai brīdinājuma sakara. Arī šajā te ir pa tiem, ka vesela pilsēta kalpos kādiem svešiem dieviem un viss tā jānopost, jāsadedzina, viss mantī, viss tas tā tālāk. Arī tas ir teiks, ka tāds Izraēla vēsturē nekad tāds, kaut kas tāds nav noticis un tas nav bijis, bet tas ir jorakstīts šajā no, brīdinājuma nu, kā formā, lai tu tiktu brīdināts par to, lai tā nenotiktu. Un tā, kad ko Rambans tālāk saka. Patiesībā domāts, ka nekad netrūks nabagu, tā kā Dievs apsolīja, ka ebreji vidū, tad, ja viņi ievēros viņa baušļus, nebūs nabagu. Tad tagad viņš brīdina. Ziniet,
ka ne visās paudzēs un ne visos laikos ievēros visus Tōras bauhļus. Un tādēļ iespējams, ka dažos periodos nabagi būs. Tādēļ tai gadījumā, kad viņi būs, es jums dodu bausli, kā rīkoties un attiekties pret tiem, kas ir pret nabagiem. Tomēr, ja Tōras likums ievērot vienmēr, tad arī nebūtu vajadzības pēc baušļiem attiecībā uz nabagiem. Līdzīgi skaidro arī no šī. Tajā laikmetā vai laika periodā.